по небеса! Готов подняться к вам вслед за руками! Уже взлетаю! Дарю вам всю любовь свою, благодаря за лет земных добрую память! Как там? Теплее? Без ожидания похолоданий! Открыт всем сердцем перед вами и представляя, насколько маленьким кажусь оттуда, удивляюсь. Я в вашей власти. Куда укажете мне путь, туда отправлюсь. По камню и асфальту. Пусть гравий натирает пальцы. Я справлюсь. Поэтическая гонка — это когда педаль в пол и на полном ходу на всю комнату звонко серьезным ревом перомотора и визгом тормозов, оцепенительным сцеплением самим космосом, от светофора к светофору дав молодым фору, а потом идя на обгон. Поэтическое солнце — это сплетение символов и образов в единый зов от восхода за горизонт. Поэтический ребенок — это когда слишком громко и сразу много всего. Поэтический голод — это когда живот полон, но голову сводит и урчит в перепонках. Поэтическая ломка — это когда не можешь без рифм долго, когда по всей комнате скомканы листки, когда сочинить на любого готов что-то, а ум как иголка, острый и тонкий. At the brink of the verge, where time is unknown, and car alarms and microwave hums are only known. Only verity, the only facet consuming sanity. At the brink of the verge. Why can't I just fall down when I jump from slumber or move forward in a wheeled machine commencing? For there is no reality in this, nor time, nor sanity, where verity and what's real lose each other like lovers. Lose meaning. Therefore, all feeling, but never numb. I will never feel numb. I am numb. This chill can't be my bed alone. This heat can't be my head alone. I'm not alone. Just at the brink of the verge. Alone. As is the chill and the heat. The time, the verity, and the sanity. The love. Fallen at the brink. Never at the verge. Sēdēt mierā uz ceļa malstiņa, skaitīt peldošus mākoņus. Pāriet ļotenes tricina debesis, zemāku šosejas, kā mazi brauc. Sīcina sienāži un telefons trīcina īsiņas. Manējās domās stāv nenosūtītas. Lauki nav klusi, laukos tāpat reklāmas un kriminālziņas pāršauc. Tikai šodien šajā vakarā jūtas tik brīvas un mierīgas, ka laikam laiks par epifāniju jānosauc.
Dunduri nekursē maziņi knišļi kā balti mersīži pūkai. Dūkani aizspindz un ausīs lien. Varbūt šis miers ir īslaicīgs. Pat ja citi to par meditāciju sauc. Varbūt pilsētas mīles gals. Bet mirkļi gan te, gan tur ir ideāli. Pat ja citreiz viss laikmets kā krāsaina šlips ir žņauds. Cik lēni un rimti snieg. Loks kā magnēts pievelk pie sevis domas par to, kā būtu, ja mēs abi kaili stāvētu vaļai muti rādīdam debesīs. Sniegpārlis izceļo pa barības vadu un nosējušas vēderā, pamodinādams tos divus tauriņus, par kuriem tev stāstīja vasarā. Johans un Alba pēc dabas ir nepilnvērtīgi veidoti. Sarunu valodā cilvēki mēdz lietot vārdu kroplis. Alba no dzimšanas sirgs ar tauriņu trieku, savukārt Johans ir kurlis. Visu šo laiku viņi ir izdzīvojuši pie manis. Žēl tādas nomaitāti, bet palaist arī nevar, jo tas ir tas pats. Vienkārši nezinu, ko darīt. Kāpēc man liekas, ka tu neguli tad, kad es esmu nomodā? Vēl jau vairāk, kāpēc man liekas, ka tev nav jāguļ tad, kad es neguļu? Bet tad, kad es guļu, tu vari gan gulēt, gan negulēt. Zini, cik ļoti man gribas pabūt nomodā no viss šī sviesta? Boži moj, tur būtu kaut kāda valoda, kurā vienkārši izteikties. Tas, kas man baida mūsu stāstā visvairāk, ka pēc tikšanās ar tevi man vairs nav bail mirt. Tu atņem vēlmi dzīvot vai ienes mieru pēc trakojošas vēlmes saprast kāpēc. Tie tauriņi ir slimi, laikam neārstējami, laikam tu nav beidzot. Nebūs nekas pašam jādara. Tie aizlidos uz neatgriešanos. Tas nekas, ka tagad tiemies šalēns liep sēju, lai noslēpt acis surkstoņu. Visam reiz pienāk beigas, tā man mamma mācīja, kad biju maza. Reāli vienkārši apgalvojums. Viņš ir gudrāks nekā izskatās. Nē, nav taisnība, viņš izskatās gudrs. Tātad viņš ir strateģiski domājošāks nekā izskatās. Kamēr tu domā un plosies un mēģini ielikt visu to sirds jūklu kaut kādā rāmī, viņš vienkārši risina vienādojums uz lapas, svar sastāvdaļas, lipina un jauc tās kopā dažādos veidos, lai beigās izveidot pareizi atbildi ar perspektīvu. Perspektīvā domāšana, lūk, kas viņam piemīt. Nezinu, vai tā darbojas dzīvē. Un kaut kas pavisam reāls. Liekas, ka paliks šodienā un savās paģirās uz mūžiem. Laiks apstājies un katru pāris pļauj ārā spirtu. Sāk iztēloties savu seju alkoholā izsmērāt, piepampušu ar pārkarājušiem acu plakstiņiem, tā, ka iespējams saredzēt tikai pusi no cilvēka acī atvēlētās bildes. Baudu katru sekundu no savas liktumu un trulumu un apzināšanās, ka esmu gājis uz galu. Atver logu un smēķēju virtuvē, kā agrāk, kad dzīvoja viena un noķer mājasajūtu. Ar katru dūmu ievilkšanu galvā kāds iedura radat un asins rits sadot, jo viss pēdējā pusgada laikā izdzera to. Labprāt, nolaist ūdeņa būtu tāda iespēja, lai aizkalojas visu kopā ar karstajām naktīm, piepildītajām un izsapņotajām. Āda ir robota atmiņa, tā nešķiro nepieskārēts, ne katru izdzerto glāzi, tā vienkārši dod ziņu, pumpu, krunku vai zosādes un sacēlušu apmetojumu veidā. Par to, ka atceras un nepiedod, ja tai nav jūta. Mēģināšu kādu laiku nedzert. The slaying of the beat continues. Breaking the space of contrast. Mundane rises into addition. It's foreplay with the citizens of dawn. Drilling their brain cells. Smashing the light. Urban poetry. Delinquent delights on purpose. Close.
closing the mastermind eyes. Optimal biomechanical system. Freaks of sensation. Bon appetit, dear industry.
Come into the sausage.